Un ko? Esmu vienā izstādē, kur ir jaunais EC 230 Volvo ekskavators. Stendiņš, sveko. Mini ekskavatoriņš. Alu kausiņi, drupinātāji, sijājumi. Tā, bet galvenā tēma ir šī. Jaunais ekskavators ar rotoru. E modeļa pēctecis, 230 F. F burtiņi vairāk neliek pie cipariem, bet tas plāksnītis tur pie ekskavātora tur ir F. Tāds viņš te ir. Ar aktīvu kontrolu sistēmu, digasistu. Digasista antenas ir citā vietā, nevis tikai veciem, vai aizmugurē. Vai apskatās, kas lācīti vedra. Kā tā izskatās. Mazliet savādāk ir šis mazs slēdzis savādāk. Tā ir akumulātora gaisa filtrs. Šis pie priekš 3D sistēmas drošinātāji tietenī pašā vietā. Jauni šitie. Dūris dizainiņš savādāks. Šeit arī durvīts savādāks. Laika kompresoriņš. Šeit mazliet savādāks. Tā bija tas šitais kondicionēra radiators mazliet zemāk. Jā, šeit vairāk vietas arī ir. Tā veciem 220 tāda šaurāk vietiņa. Kā apgaismojums sānā. Nekā aizmugurīti. Aizmugurējā kamera, kur apgaismojums arī aizmugurē tagad iebūvēts forši apakaļ skatam vakarā, ka varēs redzēt. Un šeit ir tie sensori jaunajai sistēmai drošības. Ka viņi nebūs pasūtīti, tad droši vien te nāk tāda plāksnīta pāri, te nav sensori. Es esmu redzējis jau tādu ekskavātoru. Te. Filtru māja, sūknis. Ka te viss tagad ir redzams šitā vietā, ka veciem vēl nebija, te viss bija priekšā. Laikam, lai vieglāk apkope, viss ir iznests vairāk ārā. Tāds izstāsts uz ātro. Arī lukturītis sāniem. Sānu kamera, sānu kamera. Veciem te bija sānu kamera, tāda zāraka, tagad maziņa tāda. Te re, kur ir atblū, nodalījums, atblū tvertne. Re, kur arī jaunums ir degvielai. Degviela var redzēt, cik ir stabiņš. Tā atblū laikam. Tāds jaunums. Te ir sāna uzkāpšana no sāna. Drošā 3 punkti, 3 atbalsta punkti. Vai drošāk uzkāpšana. Reku sensors. Arī viņš šitais te. To bišķi vēlāk pastāstīšu. No šitā emblēmiņa baigi labā. Smuki izstās. Tāds eku kameras.
360 skatam. Smart Vīvam. Tāds viņš izskatās. Sāna. Apkārt apējot. Nu ko, vai kur ir iespēja ar Svekonu pārstāvi iepazīstinās smalkāk, kas ir tam ekskavātoram jauns salīdzinājumā 220. Paskatīsimies. Es daudz ko nezinu. Svekonu pārstāvis Roberts zina. Tev vairs arī pastāstīs, kā tur ir. Pastīsimies, kas te. Sveiks, Robert! Sveiki! Mani sauc Roberts, produktu atbalsta speciālists SIA Svekon. Apskatīsimies, kādi tad ir jaunumi. Kas te, piemēram, tāds jauns salīdzinot ar 220, kur es strādāju? Nu, pat cik šai mašīnai ir jauna elektrības arhitektūra, tad masas slēdzis kā tāds nepastāv. Ir servisa slēdzis, kas atslēdz akumulātoru baterijas, teiksim, metināšanas vajadzībām, apkopes vajadzībām. Akumulātoru mājiņu, vai ne? Jā, kaut kas tāds, ja, kurš ikdienā nav jālieto, ja viņš stāv visu laiku ieslēgts. Kā ikdienā, tad kas notiek ar ikdienas masas slēdzi? Tieši tāpat kā vieglajām mašīnām izslēdzam aizdedzi, un mašīna pati zina, kad viņai jāizslēdz masas slēdzis. Tas viss notiek automātiski. Jo parasti, es, kad strādāju, citreiz tu aizbrauc, aizmirst izslēgt. Nekas jau slikts it kā nav, kad neizslēdz to masas slēdzi, bet, ziemā un augstajos laikos ir labāk izslēgt, atslēgt. Kamēr akumulātori jauni un mašīna ir kārtībā, viss ir skaisti. Jā. Bet kaut kad jau pienāk tas brīdis. Jā. Šeit vēl papildus ir šitais te interesants, jā. ISO standarta palaišanas spailes, ja, no ārējā elektrības avota. Krokodils saucamos pielikt, jā, piepīpējamais. Tas te tāds jaunums, jā. Šeit arī papildus turpinot par elektrību, ja. Šeit ir lampiņa zaļa. Ja, tiklīdz mašīna aktivizējās, lampiņa iedegās, ja, tad, kad aiztaisam durvis, ejam prom, pēc kāda brīža viņa nodziestā, tad mašīna aizgājas gulēt. Tur var redzēt, vai ne? Jā. Baigi forši. Ko, iesim tālāk? Jā, ejam tālāk. Te viss te kā es iepriekš šeit, viss pa vecam. Kaut kādas izmaiņas, ja ne augstumos un tādos. Jā. Reku tas radiators augšā. Nedaudz pamainītī konfigurācija tieši radiatoriem kā tādiem, ja. Vēlāk uzkāpsim augšā. Aizsargs nav. Šajā gadījumā nav. Tāds liels siets te ir priekšā, jā, bet droši vien, ka viņš nāks. Protams, un viņu varēs izvilkt uz augšu, ja vajag iztīrīt. Šeit jaunums ir kompresors, ja, elektriskais. Tā ir laba lietiņa iekšā ar salonu, pēc tam iekāpsim, papūtīsim kaut ko. Tā sistēma viņa tāpat, tie paši slēdzīši. Labas lietas jau Reku šitos te, pastāsti, reku te ir urbumi jau uztaisīti. Jā. Tas ir tā, lai varētu pielikt aizsargu to, vai ne? Rampu. Jā. Vai nu trepīt, vai ne to rampiņu, vai arī viņiem nāk tie aizsardziņi, aizsargi. Tādi šiti kresni apmēram melni, tādi forši. Jā, tieši tā. Stāsts te ir jaunumi vairāk. Ir jaunumi vairāk, darba gaismas ir integrētas jau atsvara, tā teikt, dizainā. Tieši tāpat kā kamera. Forši tēlīt, ka viņi tā iekšā ir ritīgi. Jā, viss smuki un vieglāk arī notīrīt, pienāci notīrīt. Jā. Sensori, kas reaģē uz šķēršļiem. To mēs iekšā, kad kāpsim kabīnē, parādīs, kā viņi tur strādā, bet izvietot viņi šeit ir aizmugurē, jā. Kabīnē var redzēt, cik tālu ir šķērslis, un atskan arī skaņas signāls. Tu varēji ar attālumu uzlikt, ne? Jā. Mainīt, lai to visu laiku viņš tur nepīks, ne? Jā. Un kā arī viņi atpazīst cilvēku. Ja šeit ir... No čupas, vai čupa vai cilvēks, jā? Tieši tā. Ja šeit ir nevis akmens, bet cilvēks, uz ekrāna parādās cilvēka simbols, ka tur ir ienācis cilvēks tavā darba zonā. Un ja ir čupa, piemēram, materiāls, tad viņš vienkārši uzpīkst. Jā. Tā laba štelīt, jā. Te es zinu, kad ir jaunumi vairāki. Esmu redzējis jau iepriekš. Tātad, vieglāka pieeja izplūdes sistēmai, jā. Šeit, krietni ērtāk. Cik iepriekš jau teicu, ka šeit bija ciet,
Jā, visi filtri ir iznesti, tā skaitā arī motora eļas filtrs, viss ir šeit. Viss ir vienkārši, nekur augšā nav jākāpj, pienāci, nomainīja, ja? Plus pie tā vēl ir ieviests degvielas filtram, krāns, aizgriežam ciet, noskrojam filtru, pieliekam, attaisam krānu, nekas nekur netek. Tā es zinu, bija problēma, ka tev bija šitien te tecēja degviela. Man ātri vajadzēja nomainīt, vai nu kaut kas bija jābāž? Galu galā degvielas tvertne jau ir augstāk. Viņa jau ir augstāk, jā, ja tev degviela ir vairāk, viņš jau spiež te zemāk. Tieši tā. Šitais trumuls ir tas katalizators DPF filtrs te ir iekšā šitien te, tieši šitien. Un te viņš tur ņemās darās un izdedzināšana. Tas ir priekš ekoloģijas. Tas filtriņš un viss, jā? Jā. Ok. Kā jau minēju, burtu vairs neliek. Būs tikai šis te uzraksts. 230. Tā ir ekudurtiņas maziņas. Jā, kameriņa. Attiecīgi, kādreiz viņi stāvēja šeit augšā uz kronšteina, jā, atsevišķi tagad integrēta panelītī, jā. Tāpat AdBlue, nekur nav jākāpj augšā, pienākam te ielejam. Līdz ar to arī, pat cik te ir papildus durtiņas, ja, nu, tomēr tā vieta būs nedaudz tīrāka, nu, vismaz. Jā. Bet... Nu, vieglāk ir ieliet, jo iepriekšējiem bija tur, un tad tev jāiet to kanta, notika kaut kas te forši pieliec. Jā. Vēl viens jaunums ir, jā, daudz operatori, nu, arī pirms tam iebilda, kad nu, degvielas līmeni var redzēt tikai uz paneļa. Jā. Un šeit ir skatlodziņš tieši tāpat kā hidraulikas līmenim, ja? Tagad... Šitāds ir, es zinu, ka mums ir riteņa ekskavātoram šitāds 140. Tagad visu skaidru var redzēt, cik ir degvielas aptuveni. Jā, forši, tas tā labi štelīti ir. Pēc tam parādīs, tur arī labi štelīti vien ir. Tur augšā. Šeit mums ir centrālā smērēšana. Jā. Kam būs uzstādīti, ja nebūs uzstādīti, te būs tukšie, ne? Jā. Varēs likt kaut kādi šitos te, nu, instrumentu kastītes. Jā, tieši tā. Bet arī tieši tāpat kā viss pārējais, pienāci, uzpildīja. Jā, no zemes, te, kur mēs stāvam uz zemes, viss baigi ērti, tādā šitādā te augstumā tev nekur nav jāliecās, jāsmērējās. Jā. Ideāli īstenībā. Degvielas uzpildes sūknis pašam savs, jā, no kanām, no mucām. Jā, mašīna pieved, ko tev var iesūkt. Atradi, pievedi, uzpildīja, arī nekur nav jākāp, viss tepat. Šitais ir labs, jo iepriekšējiem bija, nu, manējiem te nāc un nevarēja daudz ko aizsniegt, tev bija jākāp obligātas ķēdes augšā, lai varētu aizsniegt. Šitaņ jau ir perfekti, paņem. Jā, šitā ir labi štēla. Tie paši šķēršļu un cilvēku sensori. Jā, uz sāni šitie būs atkal. Un tajā pusē, tieši aklajām zonām. Jā. Spogulīts. Spoguli var tagad regulēt uz augšu, uz leju, jo iepriekšējiem viņam bija pieskrūvēts tikai pie sāna vienā vietā. Kas te mums vēl priekšā? Priekšā mums ir jauna smuka emblēma. Jā, šitā forši. Tā man patikās, jau es bildē redzēju. Un te ir sensors šito te pastāst. Tas ir kaut kādiem svariem, jā? Jā, tas ir svariem. Tas kāds nav daudziem ekskavātoriem, viņš pēc plūsmas, jā, pēc spiediena nolas. Divi galvenie rādītāji ir eļas temperatūra un spiediens. Tā kabīnē mēs iekāpsim. Kas te? Te tas pats, logu tīrītājs tas pats, tas. Te kaut kāda vēl opcija, kaut kas te nāk. Kur ir 4 lampas priekšā, darba gaismas. Ko uzkāpsim augšā? Tagad ir tā uzkāpšana vecajiem modelim ir no priekšas šeit. Tagad skaitās tā 3 atbalsta punktu drošā uzkāpšana no sāna. Bet arī ērtāk, es cik zinu, pēc pieredzes, ka tu no sāna ir vieglāk uzkāpt, jo es arī pats nācu te spoguļu paņēmu un tad kāpu augšā un pēc tam kāpu uz priekšu gāja. Un tagad ir forši no sāniņa. Tātad šeit augšā 2 galvenie jaunumi ir tās mašīnas, kas ir aprīkotas ar 3D sistēmu. Antenas ir pārvietotas uz
drošības balstiem. Ja? Jā, šitās, kas man ir, vajag tāds pašs Antonīts, kas bija reku tur stāvēja. Jā. Tagad viņi saka, te sānā, reku otra. Iemesls ir tāds, ka nevajag papildus materiālu atsevišķiem balstiem. Jā. Viņus mierīgi integrējās šeit. Otrs, uzskats ir tāds, ka šeit viņas mazāk pakļautas riskam kaut kur nolaust. Ja? Kaut kur strādājot šaurākās vietās, kaut kur, nezinu. Jā, tā aizmuguri ir grūtāk viņu piefiksēt, ja tu uzmanīt labāk, vieglāk ir, ka sāntu, jo sānos jau tev nav tik daudz tie šķērsi tādi. Šito aizmirsām parādīt, šito jaunumiņu, bākai. Šeit ir tas iestrādās, tagad agrāk bija tas ventilācijas filtriņš, tagad ir iestrādāts korķī iekšā. Jā. Un iekšā vēl ir jaunums. Reku, te būs jaunumiņš iekšā. Kur ir indikātors, ka tev ir pilna bāka, nāk jau pilna, tad indikātors ceļās augšā. Jā. Tā arī laba štēlīga, tā kā pludiņš. Tāds nebija iepriekšējiem modelītim. Viens no galvenajiem jaunumiem. Šitais ir labs. Ka tagad var atvērt visu kopā un visur var tikt klāst. Jā, jo iepriekš bija, kur ir tā līnija arī. Šitiem te bija vāksti, attaisīja, bet tur varēja pastīties tumsā, kas tur ir. Tagad tev ritīgi labais ir viss, eitrinos labs. Vēl viens no svarīgiem jaunumiem ir, mēs jau runājām par dzēsēšanas sistēmu. Savādāks izvietojums radiatoriem un ir 5 atsevišķi elektriski ventilātori. Reku ir 5 mazāki, jā. Tā bija viens liels tur. Jā, un pie tam ar hidraulisku piedziņu. Tas lielais, jā, tam 220 ar hidraulisko piedziņu. Tagad mēs dzēsējam to, ko vajag, un tik, cik vajag, nepatērējot hidraulisko jaudu vispār nemaz. Viņš vairs nav uz to, viņš netraucē plūsmām. Tieši tā. Un līdz ar to arī samazina degvielas patēriņu. Par ko visi ir ļoti priecīgi. Jā. Šitā ir laba štēlīga, kad ir viss kopējais. Servisam arī vieglāk uzreizām strādāt. Jā. Tā te mums ir antenīts, radio antena, tā bija te, tagad ir te. Tā kur zaļā un oranžā bākuguns. Jā. Kas tās? Tāda iepriekš nebija? Oranžā ir tā kā oranžā. Oranžā bija, jā. Zaļā bākuguns ir arī opcija. Viņa deg tad, kad operators ir piesprādzējis. Tātad no jebkura attāluma jebkurš cilvēks var redzēt, vai operators ir piesprādzējies vai nav kabīnē. Jā, kaut kad labi, kaut kad slikti, jā. Cik forši te nokāp, teiktu nost ideāli. Kur pareizi nokāpim. Perfekt. Kur ir rotors. Labais. Stilvris rotators. Ko jāiet? Pastīties, kas te ir. Labs. Kabīnīte. Uzreiz, kas piesaist uzmanību, ir šis te. Paceļamais kreisā mērinstrumenta konsola. Kur ir gaisa pistola, kur kompresoriņš iepriekš bija, turamais beigais. Jā, un re, kur ir jaunumiņš, pa ko visu laiku vajadzēja, kur novietot cindus, visu kaut kādas lietiņas. Redzēju, ka viens pat kurpes te lika. Es diez vai, ka tur kurpes likt, vai kur ir drošības slēdzis. Un klampiņa. Vai kur drošības siksnē iespēdzējamies. Tagad ir 3 punktu drošības siksne. Tas arī jaunumiņš. Bet šitais ir laba štelīte. Agrāk jau bija šitāds te. Un tagad reku te. Pacel un vieglāk kur ieiet iekšā. Tā ir laba lieta. Tā krēsls, luks krēsliņš. Ar apsildi.
ar ventilāciju. Un reku tas elektroniskais. Šis te muguras balsts pumpējās. Tā šie jauni. Dizainiņš jauns. Reku abās pusēs ir šitie te, kur pakrināt kādu somu vai apģērbu. Tā te kastīte. Tā izskatās. To es tev parādīšu, kas tas ir. Te jauna novietnīte ir. Jā, te reku ir novietnīte. Tā, te pedāļi daudz. Visi. Tā reku jaunums. Šitais te durvīm. Visu laiku bija šitāds te. Reku ir jaunumiņš. Tagad šāds te. Īstenībā nav slikts. Tu, kad šitā te kā priekšā. Parasti bija, ja tev bišķi ekskavātors slīpumā, tad tev vajadzēja lauzīt. Tagad tu paņem un mierīgi aiztaisi durvis. Īstenībā baigi labā lietiņa. Kāds pateicis, ka vajag, un arī uztaisīts. Labs. Te kur jaunamiņš ir spogulīts. Tas arī varētu interesants būt pastrādāt, baigi lielais spogulis, varētu droši vien baigi forši redzēt visu kaut ko. Un te, kur ir izliektais, un šis arī izliekts, un tā liekas, šitais arī tāds. Spogulim ir iespējama arī apsildes funkcija. Labi, štēlīt. Kas te vēl? Jaunumiņš tā, šitais bija, šitais arī bija, reku tas ir jaunums. Šis te saules sargs, kas visu laiku ir bijis vajadzīgs, tagad ir beidzot. Kā viņš te ielaižās apakaļ? Šitā viņš uzķīlējās. Šitien te viņš uzķīlējās un tagad šitā palaid apakaļ. Interesants risinājums, jā. Baigi labi. Tas tāds jaunumiņš, tumbiņas ir gaišā krāsā. Kas mums te krēslam ir? Krēslas elektriskais, tas, viss kā man. Rekur. Šeit ir novietnes pudelēm, konfektēm, pusdieniņām. Reku šeit ir baigi lielā. Reku roku var salīdzināt. Liela kaste. Un es visu laiku domāju, ir pūtējs vai nav? Reku ir pūtējs, kur pūš gaisa ārā. Es domāju, ka viņš vispār nav vairs. Šinī pusē vairāk nav. Šinī pusē ir. Te apakšā arī kaut ko var palikt. Tā kā tā. Kaut ko mūs pūtīs no apakšā arī. Baigi labi. Šitais. Šitā laba lieta. Te vairs nav. Te bija krūzes turamais. Te viņa vairs nav. Šitais displejiņš viss melns. Šā regulējās. Kur ir risinājums planšetei. Kur jaunā planšetīte lielāka. Nu, lūk tāds saloniņš. Šeit bezvada lādēšana telefonam. Bezatslēga startēšana. Kur šitie roku balsti nāk ārā. Šādi paraujot uz iekšu. Un šitā. Tā izskatās viņš. Un tā reku tā augstuma un karstuma kaste. Ja vajag atdzesēt dzērienus un ēdienu, vai arī uzsildīt. Tāda kastīte te ir. Tas tāds jaunumiņš, kur jauns slēdzīt uz taču, uz pieskārienu. Salona apgaismojums. Tāds dizainiņš.
tāds dizainiņš pogām. Neko, planšete ir garāka, vairāk uz augšu ir. Un šitais ir labs, štelīt var aiztaisīt tās durvis. Tas ir labs. Un ko piestartēsim? Šito? Jā. Ieslēdzam aizdedzi. Wow. Kodiņš. Un startējam dzinēju. No, tik vienkārši. Lasīju, kad ir displeji ar augstāku izšķirtspēju. Šis arī. Jā. Šis ir reku displejs tā kā man. Ko mēs te redzam, visi šitie te ir lielāki. Un kur ir plūsmu redzēt, tas. Un te tie paši. Viss tāds skaidrāks. Reku divas funkcijas tagad var uz to pogu uzlikt, ne? Jā. Divas funkcijas, reku logu tīrītājs ir uzlikts un skaņa. Kur tu viņiem ir šitien? Šitien? Šitien. Uz šitajiem tagad. Šitā poga. Tā bija zināmais. Logs ir vaļā noteikti, tāpēc jau arī nestrādā. Jā, reku logu tīrītājs, tas, kas ir reku uzlikts. Šitais te. Un gaitas skaņu izslēgt. Un gaitas skaņu izslēgt. Jā. Tagad pedālīši viss. Jā, šitā labā štelīt. Paceļ augšā un ārtāk izkāpt, iekāpt. Reku šis ir atbalsts kājai. Ja tu esi slīpumā kaut kur strādā un tev gribās atspiesties, tad tu vari šeit uzlikt kāju un forši strādāt. Īstenībā baigi ērt. Nav pret šejienu jāspiež, tā kā mēs svaras te spiedi. Tagad jā, forši. Tā ir tāda, jā, tas ir tāds jaunumiņš. Tā reku dizainiņš jauns, pedālīši jauni dizainiņš. Jā, nu reku pa planšeti pastāst man kaut ko vairāk. Šeit ir visu laiku būs kamera, vai ne? Šī puse būs rādījis visu laiku kamera. Izņemot tos gadījumus, kad tu nestrādā un kad nav mašīna, nav kustībā, tad tu vari ieslēgt visu ekrānu, saregulēt, ko tev vajag, jā. Bet tiklīdz tu sāc kustību pēc jaunām Eiropas regulām, obligāti kamera vienmēr ir ieslēgta. Tad, kad mums te rādio ir iekšā tagad, šeit vairs nav atsevišķi, kas te ir rādio, vai ne? Jā. Šeit ir rādio, šeit ir tas kameras, vai tas ir rādio? Nē, kamera, reku var noņemt, jā, to kameru paslēgt. Jā, pauzīt, tur uzslēgt nākošu un te var pameklēt. Šitie menu? Aplikācijas šeit ir, jā. Ātors, digasists, jā. Ieraksts digasists, jā, kaut kā? Jā, pierakstu grāmatiņu. Reku ir digasists, ja tev būs, piemēram, krimbls vai topkons, tad viņi ar te rādīsies, jā? Jā, tieši tā. Tu spie digasista? Jā. Digasistiņš. Forši. Kur rāda kauss, kā stāv mums. Kā mums arī stāv uz otru pusi. Ideāli. Nu jā, digasisti vajag smalkāk video kaut ko strādāt. Tur viss tas slīpums un viss reku. Šitien arī ekskavātoram jau ir rāda slīpums. Jā, aktuālais slīpums, garants slīpums un šārs slīpums. Reku šitie te ir tie brīdinājumi, tie sensori, kā viņi strādā. Reku cilvēciņš parādījās, jā. Viņš tagad rāda, un zeltenais ir citi objekti. Reku tas informācijas, tas tur. Reku aizies parādīs kā cilvēks. Cilvēciņa simbolu. Reku kamerā var redzēt. Reku rādās cilvēks ļoti tuvu. Labs. Tāda. Reku drošības josta. 3 punkti. Tā kā mašīnā ir piesprādzējies.
Droši neizkritīs ārā, vismaz tagad ir ļoti droši. Nu, ko pamēģināsim? O, jā. Cik forši viegli džojstiki. Elektriskie. Ideāli. Forši būtu pastrādāt šeit. Izstādē nevar neko parakt. Bet ideāli. Tik viegli forši kustās. Baigi labi. Tā, podziņa, vai ka ir gliemezīts, zaķīts, vai ka ir tās tīriņi. Šeit tiem džojstikiem apakšā rullīšiem šeit šo pogu aktivizē. Iepriekš man jau bija video. Visādi vēl meņū ir. Kaut ko jāpaspaida ātri. Te jau vajag veselu dienu, lai mazliet kaut ko varētu pastrādāt, padarboties. Slīpumu var redzēt. Jā, tāds daudz jaunas funkcijas izsāc. Un šeit šito maina pozīcijas. Darba režīms. Re, kur ir? Atrada. Šeit būtiņas, re, kur klimata kontrole. Tā kā iepriekšējā mazliet, bet re, kur ir mežīgi. Re, kur ir tas creep speed, ka tu vari uzregulēt, lai ekskavators iet, gaita ir mazliet lēnāka. C1, jā, to darbībā varētu izmēģināt līdz C5. Re, kur var vēl izmēģināt hidrauliku. Re, kur var uzslēgt, vai tu gribi augšējai strēlei prioritāti vai pagriezienam prioritāti atkarībā, kādu tev vajag dotajā brīdī. Vai tu roc, vai tu kravu mašīnas, ko tev tanī brīdī vairāk vajag prioritāti. Re, kur ir strēles augšējās nolaišanas ātrums. Šito darbībā varētu pamēģināt. Bet ir iespēja regulēt. Kas te vēl? Auto uzsildīšana. Tā, šitais. Laikam amortizācija strēlei. Kur tas power boosts, auto power boosts, ka tev vairs nav jāspiež. Mums bija tādu joystick, kas poga, ja tu strādāji, tu varēji piespiest auto power boost un tad tev 9 sekundes viņš bija. Tagad tu vari uzlikt, ka tev ir jau viņš sistēma pati zinās pēc slodzes, tu vari izslēgt vai arī ieslēgt un tad tev viņa automātiski ieslēgsies, kad ekskavators jutīs, ka tev viņi ir nepieciešami. Tā, šito es skatījos. Re, kur joystickam var mainīt. Var mainīt tos tur. Te ir vēl iespēja tāda šim jaunajam ekskavatoram, kad tu šeit, piemēram, visu kaut ko saregulē. Un tu vari saglabāt tos iestatījumus, ja strādā vairāk operatori. Tad tu vari saglabāt savus iestatījumus, atnākot uz darbu, tu paņem savu to saglabāto iestatījumu un tad tev ekskavators uzreizām
tos ielādēs iestatījumus, un tu varēsi strādāt visiem, kas tev bija saregulēts, ko iepriekš skatījāmies. Jo katram var savādāk būt, piemēram, pagrieziens vai strēles ātrums kustās savādāk. Tad šeit ir iespēja jau ieregulēt savus iestatījumus, un tad tev viņi tādi būs, un tev neviens nevarēs neko tur izregulēt, un tu nevarēsi pastrādāt, nav tāda vairs opcija. Tā ir ļoti laba funkcija, ja karjerās, piemēram, vai kur mājiņu darbi. Tā ir laba funkcija, jā. Jā, te klimata kontrola un viss tāds. Lietas tāds tā kā bija. Es kaut ko var paregulēt. Gaismas. Ai. Slēgsim no lūks poguls. Kāds liels, tu nost, un tur redzēt var visu. Nu, nenormāli liels. Jā, tas ir labs. Jā, gan jau būs iespēja kādu reizi pastrādāt, izmēģināt, kā viņš darbībā, parakt, paregulēt tās visas strēles, hidrauliskās plūsmas. Jā, būtu interesanti. Bet, pagaidām, jā, šāds apskatiņš jaunajam Volvo EC 230 modelim. Jā, planšetīte ritīgi labi, man patīk. Tas skats tāda garanāka, viņi ir forši, ritīgi labi. Te vēl tāda kabatiņa ir, kaut kāds dokuments var ielikt. Jā, varētu kaut ko pamēģināt šito, stūrēšanu ar joystickiem. Šito es vēl nepamēģināju, kas tad diga sistēma droši vien kaut ko var paspēdīt. Reko šito var arī, tas jaunais joysticks, kad ar šito var menu kaut kā tikai iziet ārā. Šitā. Šito var paregulēt. Interesanti, jā. Uzreiz to var uzregulēt ar šito joystick, ja tev vajag ātrāk. Kam prioritāti iedot. Forši. Jā, cerams, ka kaut kad dabūšu patestēt darbībā. Ko? Viss. Bet pirksta pieskārienu. Arī nodarīs noslāpēt var. Tad jau kā iepriekš stāstīju, pats automātiski atslēdz masa. Un viss. Jā, un tagad rekurs šo te pacel augšā. Un gatavs kā pārā.